Re! Viss ēters ir te! Turpmāk Ķekavas novada Baložu iedzīvotāji piekļūt pie atkritumu konteineriem varēs tikai ar kodu atslēgu un pie konteineriem notiekošo uzraudzīs video kameras. Šāds lēmums pieņemts, jo mirklī, kad dārgāka kļuva atkrituma izvešana, apkārtējās privātmājas līdz minimumam samazināja savu konteineru izvešanas biežumu. Vienlaikus strauji un negaidīti pieauga atkrituma apjoms daudz dzīvokļu māju konteineros. Vairāk stāsta Zemgales TV. Šorudeni līdz ar jaunu atkritumu apsaimniekošanas uzņēmumu ienākšanu Ķekavas novadā tika izveidots vienots atkritumu izvešanas tarifs. Baložos tas nozīmēja sadārdzinājumu aptuveni 3 eiro par kubikmetru un strauju atkritumu daudzumu pieaugumu daudz dzīvokļu māju konteineros. Neviens jau neķer, vai ne, un tā, gribat, ka piebrauc ar mašīnām, un kad izmet atkritumus, jā, un izkrīt atkritumus arī diezgan daudz. Ja, nu kā no mašīnas šo izmest ārā, vai ne? Un mums ļoti ātri tie atkritumu konteineri piepildās, ja. Lai gan līgums par atkritumu izvešanu vairumam privātmāju noslēgts, tomēr izvešana nereti esot paredzēta tikai reizi mēnesī. Līgums to pieļauj, tomēr praktiski tas nozīmē, ka labākajā gadījumā atkritumi nonāk kādā no 9 atkritumu konteineru novietnēm, par kuru izvešanu maksā daudz dzīvokļu nama iemītnieki. Mums pieaug izvedumu atkritumu skaits par apmēram 16% mēnesī, un tas faktiski lielā mērā ir uz pievestu atkritumu rēķina, un faktiski par šo nav atbildīgi minēto māju iedzīvotāji, kam jāveic šī apmaksa. Lai ierobežotu nepiedrošu personu piekļuvi, uzsākta atkritumu savākšanas novietņu iežūkošana un koda atslēgu uzstādīšana. Atkritumu izmešanai nepieciešamais kods tikšot izsūtīts līdz ar rēķinu, bet privātmāju iedzīvotāji šķirotu atkritumu izmešanai varēs saņemt šķirojamās somas. Uzrunāto iedzīvotāju attieksme pret jauno kārtību ir visai dažāda. Man tas uzreiz tā mulsina, ka liekas, ka nu, ārprāts vēl viens kots un vēl viens, nu cik tam mums lapiņā jau rakstīt, ja? Tādā ziņā, bet tā kā no otras puses, ja, nu drošības ziņā, ja, ka tas ir tiešām tad tikai tā mājām, ja, un tad mēs ejam un tiekam turklāt, tā jau būtībā ir ārzemēs. Redzēsim, kā būs. Bet jums šķiet, tas ir labi vai tas nav labi? Nu kā jūs domājat, ir labi. Tie var piebraukt, nomest un aiziet. Atkritumu novietņu sargāšana no neapzinīgiem cilvēkiem Baložu komunālajai saimniecībā izmaksās 11 000 eiro. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.